Tā, 9. aprīlis, 2026. gads. Es, vai viens sakot, es nopirku pašu lātāko baroklu. Vienkārši pontu pēc. Domāju, es neesmu pircis datorus, 20 gadus pircis dators, neko no datoru neesmu pircis. Neko, kaut kāds, pašu datoru, mācplats un procesoru. Es lietoju portiku jau 20 gadus, portīvos dators visāds lietot. Nopirku pirmo portīvo tādu, aizvietot lielo datoru 2007. gadā. Tas ir 12 gadus atpakaļ. Un tas bija EEPC, Asus, jā, tas ir 701. Pirmais tas mazais portiks, un man super toreiz. Es toreiz torrents kačāju, visāds torrentus, visāds fails. Es Linux mēģināju, lejuplādēju, augšuplādēju. Man vajadzēja tādu datoru, kas ilgi strādā, visu laiku strādā, maz tērē elektrību. Un man lielais dators, tur, viņš lats vēl bija, 40 lats, minus tērē, 50 lats elektrību mērē. Un tad, kad es pagāju uz EEPC, es tērēju 10 lats. Man nokritās pat 40 lati, tas 50 eiro mazāk, tad maksājuši, tas ir gadā 600 eiro uzreiz, 600 eiro, jā. Un es vairs pie datoriem lieliem neatgriezos. Uzreiz sapratu, ka tā ir super, nebija iekšā, un es atteicos no visādiem kompaktdiskiem un visiem pāriem. Tas ir 20 gadus atpakaļ, atteicos no kompaktdiskiem, visiem figņus netika. Un tagad es nopirku šitādu baroklu, viņš maksāja, vislētākais tas bija par 24 eiro. 500 vatīgs, jā. Es domāju, ka viņam ir tie iekšā, un kāpēc es vispār nopirku? Jā. Kas tiek šitādi? Kas tiek? Man pie zemes. Pagaid, filmējās. Tā. Kāpēc nopirku? Tāpēc, ka man draugs, man bija dzibeni, un man draugs uzdāvināja, kur man ir testers, ko es nopirku. Es uzliku tests. Es uzliku tests. ATX. Tests ATX. Kur ir tests? Kas ir? Tad atrast pēc nopirkšu tā platīti. Jā, kurā var ieslēgt. Te bija visādi voltāži, tam līdzīgi. Un es izdomāju, šās kaut kādas lampas, kuras, kas lai zinātu, to jaudu zināt. Tur tā, šitā ir 5-vatīgā, tas ir 12 volt, 5 vati, šitā ir 8-vatīgā, šitā ir zaļā 35-vatīgā, un šitā melna, tas ir 5-vatīgā. Tās kalginās lampiņas 12 voltiem. Tādas te uztaisiet, tādas. Un pārtaisiet, jo bija iekšā tur tāds konektoriņi tādi, es tos visus demontēju, tie drušnati 5 amperīgie. Un es gribēju tādu uztaisīt testēt ATX baroklu, bet sen atpakaļ, nezinu, cik gads atpakaļ, bet tā neuztaisīja, bet man draugs uzdāvināja tādu, tā jāuztaisa. Te visi nav salodās, te visi tie vizuāli izstādi. Un tagad mēs šito baroklu ieslēgsim, pasīsim, viņš strādā. Tu var pieslēgt šito baroklu, normāli iet iekšā. Jā, normāli iet iekšā. Tā ir tik 8-vatīgā, vismazākā jauda. Baroklis man jau pieslēgts, man caur lampiņu pieslēgts ir, caur lampiņu man 25-vatīgā lampiņa tur ir. Man tur ir šeit pusē. Te ir 25-vatīgā lampiņa. Tā, šitas podumā nav ieslēgts, vai mēs satīsim. Tā. Satinām. Viši tā, lai viņš netraucē. Tā. Tā, pieslēdzam. Otrādi. Lampiņi. Viņš izslēdzās jau. Viņš izslēdzās. Strādā klusi. Vispār klusi strādā. Strādā. Lampiņi deg. Super. Tā. 50-vatīgā, tas uz 12 voltiem, jā. Nē, te ir 5 voltiem.
te arī var, te ir 12 volti, te mīnus 12 volti, te plus 3, tad mēs šito pārbaudīsim, bet 3,3 volti arī viss ir. Nu, mēs izslēdzam. Un izrabījās. Spūdzīt, neizslēdzās tā. Nepiestartējās. Tā, man vajadzētu spuldzīt tagad kaut kādu. Man nav spuldzīt, pagaid. Man 25, man nav, man vajadzētu spuldzīt labi. Paņemsim tā, izrabām. Pārslēgšu. 25 voltu pārslēgšu uz. Tā, kur nav, tā. Tā. Tas ir bez spulzītes. Iedegās. Iedegās viss ir. Iedega strādā. Tā. Tā. Un tā, mēs vilksim te mīnus. Tas pīcvatīgā sarkanā. Un tā. Nu, šitādas tā schēma jūs tāds. Tas ir testētājs. Galvenais, ka tu ieslēdz un pārbaudi, vai uz to kritumu ir 12 voltu un tam līdzīgi. Tagad variants tāds. Pēcim, daudz barokļu paņemsim, kad ieslēdz un liek pirms šo lampu. Viņi netur jaudu, viņš slēdzas ārā. Ok. Nu, es normāli strādā. Man vienkārši, man vesel kaut barokļu, tas man vecie barokļu 235 vai tikai tam līdzīgi, vispār netur jaudu. Tas ir 3,3 voltiem tur. Ok. Karsta. Bišķi vajadzēja paņemt kaut kāds, man ir kaut kādas lampiņas, tas vesel kauds. Paņemt vēl 50 vatīgās kaut kādas lampiņas. Te ir tās 5 vatīgās. 35 vatīgās. 35 vatīgās. Es viņas 35 vatīgās, es viņas zaļas nokrāsu. Davai mēs nokrāsim. Man kas 5 vatīgās vairāk nav. Arī 5 vatīgās, 5 vatīgās. 5 vatīgās. Davai mēs, lai būtu augsts, vienkārši. Mēs vienu 5 vatīgo. Tā. Es tā. 5 vatīgās. Zinām, tās karsts. Ok, super. Problēmas daudziem parušiem blokiem, ka viņi pie kaut kāds tāds, principā šitā ir 50 vati, tas ir 4 ampers. Impulsā tur būs, 4 amperi nebūs, būs 25 ampers, 20, impulsā, kamēr uzsilst, jā. To impulsu vajadzētu izturēt. Ja viņi netur, tad tie kondensatori, kas tur ārā, viņi vienkārši vairs nav. Vienkārši te nav, un principā tas baroklis, ir jālabo. Tad mēs izslēdzam, izslēdzās un iztur tur. Tur, tas ir labi. Mēs slēdzam ārā. Tas ir 50 vati, mēs šito 50 vati tieši sā. Mēs, tur maz impulsi, mēs paņemsim šito zilo. Un mēģināsim te 5 vatīgās impulsus uz 12 voltiem mēģināsim. Tad ņemam. Izrabījās. Netur tā. Netur. Vienkārši tā. Mēs ņemam zaļo. Ņem zilo, tas ir 8 vatīgā uz impulsu. Tur 8 vatīgā. 35 vatīgā uz impulsu, tas ir, viņu 30 ampers, varbūt tās būs. Iedegās. Ok, skaidrs. Tad, man smird tas, smird tas, to es fomiku, tas deg klāt. Ok, tad 50 vatīgā te liekam. Tas 150, tas ir 50 vati. Te kaut kāda būs 50 vati uz te 5 volti, te būs, 12 vati, ne vairāk. Te ir 5 vati, 60, cik kaut kāda jauda, nav liela. Netrib.
Viņš 50 vatiem nenostrādā. Viņi netur 50, viņš 50 vats netur. Redziet, 50 vats viņš netur. 50 vats viņš netur. Tas 4 ampērs tikai. Nu, 4 ampērs, redziet, te 50 vati. Un viņš, redziet, nostrādā aizsardzību. Skaidrs, 50 vati nestrādā aizsardzību. 35 vati. 35 vati. Arī nostrādā aizsardzību. Blīn. Švaks baroklis, tas ir, un šis ir 10 vati tikai. Tas ir, redziet, principā šis baroklis ir švaks. Šis baroklis ir ļoti, ļoti švaks. Šis baroklis, kas nopirka, ir švaks. Blīn, vienkārši švaks. Šis baroklis, kas nopirka, tas ir super švaks. Es domāju, ka viņš nav 50, bet viņš ir kaut kāds 150 vatnieks. 150 vatnieks! Nu labi, vienalga, kaut viņš būtu 200 vatnieks iekšā, bet jā, tādā veidā var vienkārši notestēt, vai tas baroklis derīgs ir, atteikts baroklis derīgs vai nav derīgs. Lampiņas, te vienkārši 5 vatīgā tā lampiņa vienkārši, tas ir, lai redzētu, ka vispār minus 12 volt ir, jā. Šitā te tādā slodzē. Un var arī paskatīties, principā sanāk tā. Sanāk tā, viņš tā. Tas ir baigi aizdomīgi. Tā vienkārši parādīšu, kas man tā. Tas ir skaidrs. Tas ir jaunies baroklis, jā. Mēs ņemam ārā. Tad ņemam ārā. Un ir vesela kaudze. Tā, vesela kaudze. Parādīšu tā, vesela kaudze. Te ir tāda atteikts baroklis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Viņiem 25 gadus veci, bet viņi daži tur šitos 12 volt, normālā, labāk tur nekā šis jaunais baroklis. Viņiem 25 vati, viņiem 200, vidēji 200 vatnieki tie visi, 200 varbūt kāds 350 vatnieks, kaut kā tā, bet viņi labāk tur. Te man vesela kaudze. Kas būs jālabo, es jau tur bišķi iekšā, es viņas visu, viņi arī stāv man 25 gadus. Es gan šķūnīšu vienkārši uztaisīšu iekārt, aizgājuši šķūnīt, atceru, ka man tie barokli stāv. Es viņas nebiju kustinājis, 20 gadus, jā, vai, tāda lieta ir. Vispār jāmet visus gruškustēs, jāmet arā. Nav ko tur visu turēt, bet secināju, ka tāda maz stendiņa, tu uzreiz var noskaidrot, baroklis derīgs uz 12 voltiem, viņš tur 35 vatus, vienkārši var gadīt, 35 viņam impulsa, ka nāk, viņam ir, viņš var būt 350, viņam amperāža var būt daudz lielāk, viņš tāpēc līdzās sarā. Tur man jāuztais te tādu konektoriņu ar maigo soft start, tas ir lēni ieslēdzās amperāžu, pēc tur var uzlikt. Vispār būs jāuztais līdz 10 ampērām, vai līdz 20 ampērām. Jāuztais tāds regulators, jāuztais. Cik mums rakstīts ir 12 volti, 20 ampērs. 300 citiem vati. 300 vati. Viņš ir 35 vatīgais. Viņš netur likt. Te rakstīts 300 vacijais tur, un viņš man netur māni iekšā. Un tāpēc visādi šitādus barokļus vajag izmēģināt. Un vienkārši parasti izmēģināt. Tādā veidā. Tā. Tas ir 50 vatīgi neturēja, jā. Un tā ir vienīgai, ko es varu pieslēgt, bet vairāk kā 50 vatiem nav. Man liekas, ka arī īpaši nav hoganās lampiņas 50 vatiem lielāks pārvēršanās, neesmu redzējis. Sikpatniecis neesmu redzējis šitās mazās lampiņas sikpatniecis, tikai 50 vati lielākā jauda. Bet var piņas tādas, var piņas salikt te veselu kaudze, un arī var uztaisīt pārējnieku piņas, jāuztais vispār slūdzīt, dinamiskā slūdzīt piņas uz 5 ampērām. Vispār labu domu 5 vai 10 ampērām. Tur ar regulējumu tur
to slodzi. Vispār labu dūmu varētu uztaisīt. Un te viņi to slodzi izpraust kaut kādā lampiņas vietā un izmēģināt. Bet te kā testers šitas, testers ir ļoti labs. Testers ir tāds labs. Vēlreiz pamēģināšu kaut kādu vecu garoku, kas man te ir. Šis jauds, šis bija jauds. Šito te iekšā. Iekšā. Tā, lūkšu malā. Tā, šis baroklis, tā. Kāds gads tas varētu būt? Es salaboju, viņš trūkšņoja, bija beigts, es viņu salaboju. Gads ir tā, viņš ir 300 vatīgais, 12 volt, 15 ampērs. 15 ampērs. Tā, 15 ampērs, gads, parasti gads ir virsū. Būtu forši, bet gads ir uzrakstīts. Parasti garantijas rakstīts gads, rakstīts virsū 4. Nezinu, žēl. Es domāju, viņš ir, pagājušā gada 1000, tas pagājušā gada 1000, mēs tagad izslēdzam tēdzēt, te tāds, viņš ir apdeguši, viņš bijis datorā, tur jaudīgā, un tā, viņš nav pilns, viņš ir pusīt, un divi galā pietrūkst, 12 voltīgai, tā, mēs tie barokļi, kas strādā tā, izrūpījās ejārā. Nestrādā. Netur šo jaudu. Tā, šitas ir tā. Okei, labi. Te ir, tur 12 volti. Tā, 50 volti. Netur. Tas pats, un te, šita tikai. Netur. Un aiziet te. Un šitas zilos. 35 vatnieks. Arī netur. Šitas ir švaks. Es viņu laboju, šis švaks. Tā, tas ir ļoti švaks. Ieliks švaks. Mēs pamēģinām švaks. Tā, ņemam ārā. Te ir, kas manī krājumos, kas vispār kaut kāda dzīvības pazīmes ir. Nākamais, kas man te ir. Šitas ir tāds smagāks, daudz smagāks. Es līdz tik kāds stāv. Tā, šitas ir 350 vatīgais. 350 vatīgais. Gads arī nav. Gads ir kaut kāds, te grāmatī nāksīt, bet arī kaut kāds, ļoti, ļoti vecs. Arī ļoti, ļoti vecs. Tā arī ļoti, ļoti vecs. Kondiktūriņš labāk saglabājies, nav apdedzis. Viegli nāk iekšā. Tā. Tā. Strādā. Tā, okei. Mēs tev iekšā. Mēs tagad likam 35, tas ir 35 vatnieks. Strādā. 12 voltiem 50 vati. 50 vati strādās, tas ideāli. Strādā. Strādā. Super. Tas ir tā, tas strādā. Vai mēs uz tevi uz 5 voltiem liksim, tad 12 vati. Strādā. Tā, te mēs ar mazāko arī tad. Strādā. Super. Šitas ir ļoti labs. Ļoti labs. Es teicam. Teicam. Davai mēs. Tā, es vienkārši testē. Tā. Ja 50 vatnieki toreiz mums 12 voltiem, okei, tad viņš ir vēl cik ir. Man tas fomīts smird. Pulsē. Tā, pulsē. Es uzstīju, ka pulsē. Labi, tā, mēs. Tā.
šis pilnā, šis ir pat visgarāks. Tā. Tā, te viss liecās, plāns dzel, tā. Un strādā vispār. Te būtu slēdzīts, bet tas jāizslēdz. Ventilāt, ventilāt, tas tā, super. Tas ir 50 ielikums reiz. Izrubījās. Tā, 35 vatnieks. 35 vatnieks strādā. Ok. Tagad te 50 vats. Nu jā, te strādā. Jā, aizsacīt nostrādā. Tā, skaidrs, te ir 35 vati. Tā, te ir 12 volti, 35 vati. Labi, strādā. 35 vati, ok. Tā, ok. Tie visi veci barokļi, viņiem visiem ir pa 25 gadi. Viņi ļoti antīgi. Es tikai visu šos pārbaudīju caur lampiņu. Ka 300, man rakstīts 300 vatīgi, 12, 10,45, vienkārši kaut kā cīkšana. Tā, šitas ir 300 vatīgais, 12 volt, 15 ampērs. Gads. Pentium 4 paredzēts, tas ir Pentium 4 uzlīmē, priekš Pentium 4 tas paredzēts. Tā, Pentium 4. Kaut kāds šot, ok, visāds apspiest. Gads nav uzzīmēts. Es kaut ko rakstīts esmu, te visu tam līdzīgi. Arī ļoti antīks, ļoti antīks. Konektoriņš nav sadedzis lietojums, bet tā apdzeltais tāds, līdz datorā ilgi strādājis. Tā, mēs uzreiz pārbaudām, viņš strādās. Piecvatīgo. Vispār ir. Viņš atsteidzās. Šitas var grīties. Davai mēs. Šitas ir piecvatīgais. Viņš aizsadzīja viņam uz mīnus 12 voltiem. Varbūt viņam ir ļoti maz, tas ir aizsadzība. Var nostrādāt arī. Tā, labi. Mēs pieliekam 35 vatīgo. Strādā. 50 vatīgo. Strādā. Tagad mēs liekam te visu 50 vatīgos, te 50 vatīgo. Strādā. Vienais šitam baroklam uz mīnus 12 voltiem ir ļoti maza. Dažiem ir, tur 100 miliampēri. Vai ļoti maz, viņam redzēt 0,5 ampēri, bet viņš var būt ļoti maz, viņš atslēdzas pie. Labi. Davai mēs labi. Mīnus 12 volti. Švaks. Un te vienkārši uzvīk, ka mīnus 12 volti švaks. Vienkārši, lai būtu, kuri datoros, kuros tieši mīnus 12 volti izmantojas, iekšā mēs viss iekšā. Tā, šitas ir piecvatīgais. Šitas saknēs piecvatīgais. Tad mēs ņemam ārā. To ņemam te nost. Un tāds testers, vienkārši, lai ātri, vienkārši izbaudīt, un kas tur nākamais, Sash Power, 300 vatīgais, 12 volt, 12 ampērs. Pat ir atvērts, OTK, arī pagājušā gada 1000. Man pat te nav šitas plasmasiņš pazudis. Mums jāpaņem, jāpieliek un tiem citiem. Negrab. Tā, kaut kas grab. Pa gaisu neieciet, pieslēgts priekš. Konektoriņš ir tā kā jauns, nekas nav apdedzis, vajag labi. Nekur nav bijis, ilgstoši lietošanā nav bijis. Normāli. Tā. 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 Pagaidiet, tur nav nekas slēdzīts. Iedegās. Tas ir piecvatīgais. Pagaidiet.
Zaļais bija 35 patīkais. Zaļais bija 35. Es esmu aizmirsis. Jā, šis ir zaļais. Šis zilais ir 8 patīkais. Tā mēs tagad 35 patīko pieliksim. Aizsardzība aizgāja. Zilais. Tas 8 vati. Tikai 8 vati. Labi, mēs šo 5 mīnus pieliekam. Dēkas mīnus. Negribu pasārā. Tā mīnus. Zilo 8 vati. Tikpat daudz. Aizsardzība notiek. Tikai aizsardzība. Tā strādā. Tas ir 5 vati, 8 vati un 35 vati iekšā. Tas ir. Tā, tagad uz lielo jaudu. Te 5 voltiem. Aizsardzība notiek. Mēs liekam te 35 vatīgo. Strādā. Tas ir te rakstā vidēji. Tā 12 volti. 8 vati. Vidēji. Ļoti švaks tas par baroklis. Vidēji. Tā. Galīgi, ja kaut kur mazjodīgi. Viņi var kaut kur lietot, ja patērē, tur maz patērē, 50 vati, 100 vati patērē baroklis. Tā var viņš to pielikt. 100 vati, 12 voltiem tur jāstāsta, cik patērē. Parasti tie vecie datori uz 500 voltiem visu patērē. Tā. Šis ir otrais baroklis, ko es salabojis. Labots esmu. Šito baroklis salabojis esmu. 200 vatnieks tas ir. 200 vatu baroklis. Šis 200 vatu baroklis. Un es esmu viņu labojis. Tā, vienkārši flaks. Konektoriņš šausmīgs izstāsts, apdeguši gali. Es labojis, datori, ka melni gali, vienkārši viņš pienāk. Stādājis dzirkstaļojas un strādājis pilni jaudu. Tā, te ir 30, šis ir 8 vati, 5 vati. Tā, deg. Tas ir tā, 35 vatnieks. Deg. 50 vatnieks. Deg. Deg ļoti labi. Tagad 5 vatnieku atstājam. Liekam šeit vienu. Strādā. Šis ir teicam. Galvenais, ka viņš ir labots. Es kaut ko labojis viņā esmu, jā. Šis ir teicam. Tāds apskats, barokļu apskats, jā. Kā es vienkārši testēju. Lampiņas, tu pielietas, redzi. Man rakstās viss 29 minūtes, 28 minūtes, ļoti garš visu iekšā. Un uzreiz, pirmais barokļus visu pārbaudu, ka man te ir tāds iekšā. Ka man ir te tāds lampiņas, ar lampiņas pārbaudu visu barokļus. Lampiņu vispār viņas statēs 5 vati, jā, 5 vati iekšā. Viesartē, un tā pārbauda vispār viņas strādā. Ja viņi tur deg, tad vispār viņi nekur neslēdz. Tad acījā tos, kas viss deg, tad pārslēdz uz to, kur bez 25 vatu lampiņas, jā. Bez lampiņu, tad mēs testējam tagad pat tieši no 220. Tādā veidā. Tad mēs visu šito sliekam. Redzēt, tas 35 vatniecis. Man tas zaļā krāsa ir. Tas 35 vatniecis zaļas nokrāsot. Man jāuzraksta 35 vati zaļš. Ok. Tā, kur man tu filmējās. Gājis vienkārši paņem flomīku. Ok. Jo kaut gan man viņš stāv, var stāvēt ar šeit. Tā, viņam tas zaļ, nokrāsījām. Jo es viņas pēc tam, viņas atšķirt nevar. Kur redzēt, arī tur nav. Ok, zaļa. Tā
trīs piecotniece. Otrā trīs, vēl trīs piecotniece. Nu, vai varbūt tās vajadzēs vairāk tas trīs piecotniece. Tā, trīs piecotniece. Ok, trīs piecotniece. Ok, tas ir. Tad man ir, man kaut kur piecotniece ir. Tā, te ir 8 vatniece vēl viena. 8 vatniece. Tā, 8 vatniece te. Šitā 8 vatniece. Viņam zilo flomīt. Tad ir te korpus 8 vati. Vati. Nu, lai zināt, un pēc tam mēs 8 vati, te tā ir 8 vatniece. Tā kādreiz tās eglīšu lampiņas krāsoja. Līdzīgi flomīti, kaut ko tam līdzīgi. Ok, tā, 8 vatniece. Tā, piecvatniece. Vajadzētu tikai vairāk. Tā, nekā piecvatniece. Tā, man ir kaut piecvatniece. Ir piecvatnieki. Paņemsim vēl 2 piecvatnieces. Tā, sekants nokrāsosim tā viena. Un vēl viens piecvatniece. Atdīsim flomīti. No flomītsaknēs uz 5 vati. 5 vati. Pēc tam pēc gadiem kaut kādiem taisīs vaļā. Es domāju, pēc 25, jā, lai redzētu, kāpēc es tur nokrāsojos. 25 gadi. Tā viena. Ir tāda ilūzija dzīvē, ka mēs dzīvosim mūžīgi ilgi. Pagaids, ka laiks ir. Un, blin, nu, kāpēc nokrit? Valka nesasitās. Viņi var, labi. Pārbaudīsim šito lampiņu, vai viņi nav sadegusi. Es tikai nokrit. Tā. Un tā. Un tās kastīte kaut kādā lampiņā. Tur visāds lampiņas arī. Tā. Mēs tagad te. Tur piesmas ņemam ārā, iekšā. Pārbaudīsim, vai šitā strādā. Te. 5 vati. Tā, mums ir. Te. Pagaid, es neesmu, te es izslēdzu ārā. Strādā. Lampiņas, tā ir 5 vati. Galvenais, ka var pārbaudīt, vai tā jauda ir, var pēc tam uzlikt šito jaudas meitā, var pēc tam tur, jūs vai pēc tam uzlikt 50 vatīgu to lampiņu, ieslēgt un parādās, cik patēriņš izaug. Kad piem patēriņš izaug, 50 vatu lampiņu ieslēgt, patēriņš ir 60 vatu, tad viņam līdzības koeficients ir 90%, ja viņam tur, 80%, jā. Ja 50 vati, viņš patērēs 100 vati, tas ir sūdīgs to baroku metiet uzreiz ārā. Arī, man vispār es to varam notestēt. Tā, mēs jau tagad izdarīsim tā. Tā, pīpos sasīsim. Tā. Kafija, kur mums ūdens ir. Tā, paņemsim ūdeni. Tā, ūdens. Tā. Nē. Izlas ūdeni, tā. Man bija kaut kur jaudas merītais. Es neesmu ļoti ilgi liepojis. Es nezinu, ka viņš man atrodās. Kur tad bija jaudas merītais? Kur viņš man ir? Vienīgi. Nē, es citiem neatradīšu. Kur man merītais? Tā, varbūt viņš kaut kādā kastītē stāv. Maisam tā, jā. Strā. Nē, es viņu tagad neatradīšu. Man kaut kur būs jāatrod.
jāatrod tas jaudas meditēs. Var caur šitā testrīt, arī, caur šitā, maņķstrāp mēru var pieslēgt. Bet man bija jaudas meditēs. Un var jaudas meditē, var pilkt jaudas meditē, pilkt lampiņas, ieslēgt iekšā, un tad paskatīties, cik viņš patērē. Kad viņš nav ieslēgts, viņš ieslēdzās, dežu režīmā, cik viņš patērē. Jo parasti patērē tur, patērē 1 vatu, bet ir, kas patērē 10 vatu. Tos arī var mest ārā vajag, jā. Ja patērē 10 vatu dežu režīmā, ir tāda arī, viņam vienkārši ir sūdīgi kondensatori, kaut kā tam līdzīgi. Un tur viss sils tiekšā, un tāds arī vajag mest ārā. Parasti 1 vai 2 vats. Un tas ir 1 vats, tas ir 3 mA, ja patērē, tas būs 1 vats, 3 mA patērē būs 1 vats. 10 mA tas var būs 3 vati, un tādā stilā vienkārši var pilkt testeri. Man te testers, man ir 3 mA, tas ir 1 vats, un 15 mA būs, tur, 1 vats tas ir, tādā veidā. Un tā, es domāju, ka to varētu beigt. Šitādi barokļi vienkārši te viss ir. Kastītē vāks jāuzliek virsū. Uzliekam vāku virsū un noliekam kaut kādā slaupiņā. Man tāds atteiks testers vienkārši un noliekam vienkārši malā. Un šitādā veidā jūs variet ļoti ātri noskaidrot, kurš baroklis ir lietojams. Pat jauns baroklis redzēt, ka viņš stādās sūdīgāk. Daudzies sūdīgāk nekā barokļiem, kuriem jau ir, piedod man, 25 gadi. Tā fiška vienkārši. Tā ir vienkārši. Es jau viņu pastījos, viņš izstās kā, pagaid, kur viņš ir. Viņš izstās, tā schēma, kas iekšā, kas tur iekšā schēma, viņš izstās, ka viņš varētu būt, un te tāds, viņš varētu būt, 150 vatnieks. Jo tur pat ir tas, es pat izpītināt, kur man tur ampi, šitē, lukturīts. Tā, lukturīts. Jo tur iekšā ir trafiks ir ļoti maziņš. Viņš varētu būt, tas transformators varētu būt, viņš vispār izstās kāds 100 vatnieks, ne vairāk par 100 vatiem. Jā. 100 vati. Bet arī 100 vatīgi barokļi, jo es gribu, tā, mēs būtu, ne labi, to es tagad, tā. Es gribu un vēl ir šitādi baroklis. Tā. Un šitā. Tas man ļoti vecs dators. Es šito testēju kādreiz. Es gribēju uz viņu Windows 10 uzlikt. Windows 10 man nesanāca. Tas ir VIA procesors. VIA procesors 800 MHz. Te ir DDR2 atmiņa. Pat nezinu, cik man daudz. Es viņu neesmu kustinājis kaut kāds entos gadu. Šis ir Sony Blaster Life. Kaut kāds, jau nuputējis. Noteikti tu būs gads virsū. Es viņu nopirku. Vispār, savādāk nopirkt. Viņi arī pagājušā gada 1999 vai kaut kā tam līdzīgi pagājušā. Nav nekāds gads virsū. Man ir rakstīts, ka tas čips 97. Vispār ir vajag, viņš varbūt 97. vai 1998. gads, jā. Es pagastu viņu vēl man bija Windows 98 jau pie, es uz viņu Windows 98. Man pēc tam uz XP, driveris meklēju uz XP. Tā,
Bet tā, eiku te ir šitāds baroklis, man te es te attaisu vaļā. Viņš tāds maziņš ir. Viņš ir 40 vatīgais. Te tāds maziņš baroklīts. Es šito, man šis dators pie sienas stāvē. Te ir pakabināts uz dzeles, pie sienas šitā stāvē. Viņš kā plauktiņš stāvē, kā plauktiņš. Un es atrabīšu to nost. Okei. Tā, barokli vajadzētu te kaut kur. Šito noliks malā. Un šitas ir 40 vatīgais. Man liekas 40 vatiņiem. Viņam šitam bija vēl kaut kāda speciāla drosele. Vai nebija šitam bijuši. Viņš ir pusi no tā barokļa, jā. Man liekas, te ir rakstīts. Man liekas, viņš pieskrūvēts un otrā pusē 40 vati rakstīts. Te ir kaut kur. Un tā, okei, izvedījām. Tā visu, ko atkonektēšu viss, kas tur, ko viss. Nekas nestartējās. Tā mēs attieksim to. Es te izliksim cara. Tā, tas ir 5 vatniec. Un tā ir 5 vatniec. 2 5 vatniec. Viņi vēl saka, kā 5 vatniec. Tā, mēs. Tā. Okay. Un strādā. Tā. Tas ir normāli strādā. Tas ir baroklis 40 vati. Tas baroklis 40 vati. Jūs saprotat, tas baroklis 40 vati. Tā, mēs pieliksim, šitā ir zilā bija 8 vatīgā. Vai mēs 8 vatīgā nomainām? 8 vatīgā. Strādā. Zaļā bija 35 vatīgā. Tas ir tā ir, viņš 40 vati barokļi, kad 40 vats arī dod ārā. Tā, kas tā? 40 vati. Un tagad mēs pilksim 50 vatu uz 12 voltiem. Strādā. Šis baroklis ir krutāks nekā ko es nopirku. Viņš ir 2 reizes mazāks. Tā. Krūts baroklis vienkārši. Viņš arī pagājuši gadu, arī 25 gadus vecs. Mēs pieņemsim visu 50 vati. Un tagad tā. Viss ir tikās. Super. Jo impulsā diezgan liela tā strāva. Ļoti labi teica baroklis. Neko krūtāk nevajag. Okay. Un šitā, redziet, strādā. Pat šis baroklis, lai salīdzināt, ņems nost, tā. Vai jūs salīdzināt? Vai jūs salīdzināt, viņš ir maziņš, viņš ir maziņš. Baroklis, normāli baroklis tik liels. Redziet, viņš ir un 2 reizes mazāks. Viņš ir visu, vai pat 3, bišķi vairāk 2 reizēm. Un viņš ir labāks nekā jauns. Jauns pats lētākais. Viņš ir pats labāks nekā jauns pats lētākais. Tā kā, ņemiet to vērā. Un šito vajadzētu man te, es nezinu, cik te. Galvenais, ka šitam ievēls, viņam ir SATA diski. Šis bija vislētākais procesors, ko pārdeva. Viņam nebija pat SATA diski, nebija makās, ka SATA kontrolieris, bet ne visiem jau bija, bet viņam vēl nebija. Un es viņam makās nopirku to, viņi pārdeva, pa lēto pārdeva pa 5 vatiem, jā. Es nopirku tāds pārējnieks, te viņš ir, te viņš ir. No IDES uz SATA kablītes. Neko tāds. Pārēj, es slēdzu visādus šitos, kas ir disks, vienkārši slēdz klāt. Un tāda fiška, un tā. Un te ir
atsevišķi baroklis, speciālais. Pagaidz, bet man tāds ir, man pat tāds vajadzētu tas ir pārēj un pielikt klāt, lai viņi varētu pielikt pie jauniem, pie jauniem kaut kādiem datoriem. Jo tā labi domas par pārēj uz pielikt klāt var. Un te šitā klāt. Un galvenais, kad bija, es viņu nopirku tad, kad pārgāju no īda diski, šitie diski pārgāju no patas, īdas pārgāju uz satu pārgāju. Un īdas diski sāk maksāt dārgāk pa 5 līdz 10 eiro, pa 10 eiro, principā vidēji, pa 10 eiro dārgāk nekā satu diski, jā. Un es Ainārs šķēlojās, kad var izvēlēties, saku, kāda problēma, šitā platīte maksāja 5 eiro. Un kaut kā, varbūt, mūsu kāds 6-7 eiro, 6 eiro, jā. Es saku, pēc tos iekšā, kad vajag, ieliec visu, jo viņam ir apusē, viņi var likt arī šeit un laist uz turien, uz mājasplatē, viņš apusēs, gan vienpus, gan otpus, viņš ir universāls, jā. Un maksā tik iekšā, saku, kad vajag pieliec, kad nevajag izņem ārā, un viss, nekāda problēma. Un būtu pat lētāk nekā pirkt atsevišķi to iekšā. Un to viņš beigās arī sapirkās, un kad montēja dators, tad pirka satu diskus, un kādam vajadzēja tur pielikt to īdes disku, jā, tad viņi pielikt pārējnieku un lietoja, jā. Un tur magās, tur tās pat nekāda aiztur pat īpaši nebija. Varbūt procents vai tas nebūtisks, jā, nebūtisks vienkārši, jā. Drīzāk dažreiz pat sūdīgs kābels, un ja pielikt sūdīgu kābeli, samazinās ātrums nekā šitas, tā kā šitas pat, ja kaut kāds garāks kābels, šitas pat vats ir garāks, viņš pat var samazināt ātrumu būtiskāk nekā šitas kābelis. Labi, es pamuldēju visu. Un tas viss. Es biju pārsteigts, ka šitas mazais baroklis ir ļoti labs. Biju pārsteigts. Tā. Un jā. Tā. Es šito. Man ir vēl viens šitāds plati kaut kur mētājās. Un te man ir šitie antīkie datorplats. Paņemšu. Apšķirīt neņems nost. Šitie ir. Tādi pārējnieki, kādreiz bija barošana bija vēl atsevišķi nāca uz satu diskiem, atsevišķi nāca barošana. Tāda pārēja bija jādapēc, šitādi pārēja. Tā, nolūku malā. Tā, tas ir vēl tāds. Te man ir. Tā, kas man te ir? Mājasplatē. Šitas ir arī pagājušajā gadu 1000 mājasplatē. Tāda mājasplatē. Dīmi, man 3 dīmi pa 512 megabaiti ir mētājās. Procesors, Atlons, kaut kāds Atlons. Es nezinu kāds. Magās, ka viņš bija gigahercīgais, saka, kāds tam līdzīgi. 2800. 2800. Atlons 2800. Bet magās nebija tur kaut kāda, nebija viņu tur. Vienkārši. Tā doma. Tas jaunas brauklis uz šitā, viņš nevilks šito. Nevilks. Te 12 volti, gan daudz tērējās. Es domāju, ka viņš nevilks, viņš skārsies. Sāksies sārā. Un principā daudz datoru vienkārši, slēdzās sārā, tāpēc, ka brauklis vienkārši degradējās. Viņš slēdzās sārā, ja pie kaut kādas slodzes. Ja pie slodzes kaut kāds slēdzās sārā, tad vienkārši barokli mainiet un virs. Tas ir bijuši darīts. Ka man vesel kaudz visāds retro plates. Tas viss retro plates vienkārši. Kas man te retro plates? Retro, kas man te vecākais ir. Kas man te vecākais ir. Vecākais man ir šitāds. Un tas ir sakais trešais, pēc 4 te ir Pentium 705 man stāv.
AMD 575, ISA sloti, PC sloti, SIMI 2. Man šunitī stāv kaut kur vēl dators, kur ir viena DIM. Bet tur tas ir 5-voltīgais, es tā arī toreiz neatradu 5-voltīgo DIM. Viņa var ielikt maksimums 64 MB vai kaut kā tam līdzīgi. Te maksimālās, ko var ielikt, tas ir 32 MB. Nu, kopā 32 MB. Megabaiti, nevis gigabaiti. Megabaiti. vai, jā. Un tad bija 2 pa 16 varēja pielikt, tad bija 32 MB, tas bija krūta. Tas bija ļoti krūta. Parasti šitāds dators stāvēja, 4 MB tas bija jau labi, 8 MB tas jau bija krūti. 8 MB, 2 pa 4 MB stāvēja 200, tas bija jau krūta. Dažiem bija tikai pa 2 MB. Tā. Tas man šitie lētiem, tas ir. Bija viens, tagad te ir visādi klāmi, visādi klāmi. Un tur ir, visādas plates, tam līdzīgi, kā vajadzētu, jā. Tā, kas man klāpīt par pišķi. Tā, tas viss iezim mērā. Te pa jau pārpakošu. Figņi, tā. Es galvenais, ka ņēmu ārā, man te kulers, viņš 20 gadus man stāv. Tas kulers uz to atlaudu. Man viņš miksts. Man termopasta 20 gadus stāv, man viņa miksts. Ļoti labi termopasta. Šitā termopasta uz viņa ciet. Nē, viņi ir, kā smērējās īstenībā. Tas uz cerulonu. Kaut kā 3 GHz. Te ir. AGP videokarte. Ati kaut kāda AGP 5200, 28 MB man tas bija. Viņam ir DMI izēja. Es pārēju taisīju uz to, kas. Bet Full HD makas, viņš kaut kādīgi makas toreiz nebija, vai kā, es vairs neatceros. Full HD makas, vai vilkas pat, uz to DVI kaut kādīgi bija problēma. Ja pārēj kaut kādu gribētu likt uz, vai vilki, viss ok. Tā, tas neskaitās. Tas nav, kas mums ir te vecā. Tas ir priekš Sockets 462, tas ir AMD-ška. Tā AMD. VIA procesors ir tas VIA, kas man dēļ tāds pats, vēl viens man stāv. Te BIOS kaut ko ir izrauts ārā vai salausts un tam līdzīgi. Vai tur nevajag vai nevajag, es nezinu, es neesmu saptēst, nezinu. Tā. Kas ir te? Te VIA procesors, man liekas, šis ir kaut kāds DD400, tas ir DDR. Te šitas konektoriņš te. Tas ir PCI sleds. Nē, AGP8X. AGP8X. Vēl viena AGP plates. Es jau vispār neesmu skatījies, kas no te ir. Kaut kāds maziņš čips. Henūzi, kas tas ir. Sockets 478. Šis ir maksas AGP. Arī AGP. AGP. Te kaut kas. Te kaut kādi porti bija beigti, tos viss jānolodē, tam līdzīgi kaut kas nurautas ports un tam līdzīgi. Tas jālabo. Bet arī neslabot, mēs dabūjuši. Tā, kas ir Sockets AM2. Man saka, šis mākais PC Express. Es pa šito neesmu patikšu. Es pat nezinu, DD2 atpiņu vai kas kaut kā tāds stāv. Man pat procesors nav uz viņu nav. Man nav procesors. Tā, kas vēl te. Tā. Sockets 370. Sockets 370. Tas ir, tā 370 tā. Tie visādi retro tas ir. Tas tāds pats, man kāds tāds pats. Sockets 370. Tieši tāds pats. Te ir, kas man tas ir par sūdu? Sockets 462.
tikai 462. Šis AGP. Tas ir laikam AGP, jā. AGP. Tāds iekšā. Šitie pat nav. Redziet, pat tikai diski pats nav. Tas sat pat nav. Tas ir retro. Kas vēl tad pēdējais? Te man procesors. Te ir, tas ir šitas, kā es saucās, te viņš te nāk, te viņš te iekšā, te viņš tāds kāņas, viss iekšā. Labi, popmēs, lai stāv. Slot, tā kā iekšā, tāds. Kaut kāds cervelāns, kaut kāds 3 gigahercīgais. Te arī tas ir. Pat es nezinu, kas tas ir pa iekšā. Es esmu tik atšaulājies, ka es vairs neatceros. Te man kas DDR2 atmiņa te bija, jā. Un te vienkārši AGP video, kas vienkārši tā ir, man kā šitā ir. Un izstās AGP video karti izstās. Slotā iet AGP. Un tā, man nav un tā, tādā pišķi pagaid. Kas man te bija viens. Tā, tas ir viss figņa. Šis ir PC Express bija, jā. Šis bija PC Express. Nu jā, te AGP video karti neies, jā. Šis PC Express. Te arī kaut kāds pirmais, kaut kāds iekšā. Arī Antiks. Es pagāju, man grās viņu kaut kādu mainīju, un viņš palika pāri. Māc patuši mainīju, un to vienkārši kaut kas bļukoja, un tādā veidā. Procesori nav, un palika vienkārši. Mētājās vienkārši. Šis ir AGP, man viens šitāds retro, vispār viss retro. Vispār vajadzētu šito visu mest ārā, bet es tagad skatos video, kur cilvēki ar veciem dzelžiem perās. Tā, mēs viņam tā vienu tā skaisti iekšā. Tā, te pusēn būs kāds pats, tāds lielu. Mēs kompaktu varētu salikt priekšā kompaktu, tikai salikt. Tā, kompaktu tikai. Es salikšu kompaktu. Un sakrāmēšu visu kompaktu. Un aiznesīšu šķūnīt atkal. Un man atkal stāvēs kā retro vēsturiskais. Iekšēn, kas varēs, dabūsies, varbūt tās kaut kādi elektroniskie pulciņi pēc gadiem, nezinu, 10, jā. 20, kad pensijā būšu, uztaisīšu pulciņu, kurā radīšu kā retro, parādīšu, kā viņš strādā, tad viņiem būs tā kā, jo, ja viņas neglabā, viss pazūd, ļoti ātri degradējās. Un tā. Labi, tas bija retro tehnikas apskats.